Tad jums ar Ventspils mēru gāja diezgan līdzīgi, un man šķiet, ka tur tā arī punkts punktā bija. Jā, es apskatīšos, jā. Tā, nē, nu es pieņēmu, ka Liepē tiks tālāk. Attiecīgi. Nu, droši vien, jā, nu... Nu, te, droši vien, tur rakstam ciprīgi. Ah, jā. Nu, labi, teiksim tā. Nu, un... Ja man vajadzētu izvēlēties ar Valmēru un Jūrmalu, es droši vien teiktu Valmēru. Nu, pieņemsim 3-2. Tā, un tā mums sanāca Liepainieki un Ventspils, un attiecīgi, nu, jā, nu, te Veps. Nu, pieņemsim 4-1. Līdz trim uzvarām, tad droši vien. Ā, taču jā. Šeit vēl ir līdz trīmiem. Tas ir nāvēl tādā šķiņā. Jā. Nu, un Ventspils. Nu, šeit būs tā 3-2. Nu, pieņemsim kā Valmēru. Būs 3-2. Nu, tad atliek noskaidrot čempionu šobrīd. Nu, es būšu... Politiski nekorekts, un tad ierakstīšu VF. Sērijā līdz 4 uzvarām? Nu, es domāju, ka pret Ventspilu, nu, teiksim, 4-2. Vēlējumu visam komandām?